pašai kā mammai tas pirmais periods droši vien galīgi nebija tā sajūta, ka tas man ir no kosmosa un es esmu tāda vienkārši dzimusi un brīnišķīga mamma un tagad es visu uzreiz jau tā uzreiz jūtu un saprotu un tur instinkti un tā, jo jā, man gāja grūti ar pirmo bērnu aprast ar to situāciju ar izmaiņām, jā, un tiešām bija nepieciešams kaut kāds laiks, kamēr ar bērnu izveidojas attiecības, jā, tādas, kuras tiešām tā sevi vairāk jūtu kā mamma, un es nezinu, kā viņam tas bija, jā, pirmajam puikam, bet man tas bija pietiekami sarežģīti, nu tā, bet es domāju, ka tas, kad ir nevis palikām pie viena bērna, bet ir tomēr četri, jā, tad skaidrs, ka es ieraudzīju to burvību, ja tā var teikt, jā, ko nozīmē veidot iespēju tādu, vispār veidot attiecības ar saviem bērniem, ar cilvēkiem, kuri te ir pēkšņi, un tie ir mani bērni, un tas, man liekas, ir vienkārši pati brīnišķīgākā lieta, kāda tiešām dzīvē var būt. Kā ir ar attiecību veidošanu, kad ģimenē ienāk otrais un trešais un ceturtais bērniņš? Jā, nu, noteikti ir bijis vienkāršāk ar katru bērnu. Tā man patiešām liekas, un tā es vismaz to atceros, jo mēs zinām, ka tās lietas ātri aizmirstās, jo droši vien, ja neaizmirstos tik ātri, tad arī būtu nāstrā visiem viens bērns ģimenē un miers. Jā, bet tas tiešām ātri aizmirstās. Tas, kas, kāda es arī pēc dabas ļoti atbildīga, ļoti tāda teicamnieces sindroma vajāta, jā, un arī gaidot otro bērnu, es ļoti domāju un lasīju par to, kā ir jāizturās pret pirmo bērnu, un tiešām gan arī pirmajā laikā ļoti daudz uzmanības veltīja tieši vecākajam bērnam, lai viņam pēc iespējas tas būtu mazāk traumātiski. Jā. Es domāju, ka līdz galam to mēs nevaram novērst, bet jā, es ļoti piedomāju pie tā, kā jutīsies vecākais puika. Tas, kas man liekas pašai šķiet tagad ar ceturto bērnu, kur tā starpība ir starp puikām un meitiņu, starp jaunāko puiku, 7 gadi, tas jau ir ļoti daudz. Ja? Un tur man liekas, ka es bišķiņu aizšāvu greizi, jo es tā nedomāju, ka tagad ir ļoti jāpievērš uzmanību tam jaunākajam puikam, kurš tagad pēkšņi vairs nav jaunākais un ir vienkārši arī viens no vidējiem ja? Kaut kā tā. Un to es pamanīju tikai kaut kādā laikā, jau, teiksim, Džemai bija jau varbūt ap gadu, kad es sapratu, ka tomēr varbūt vajadzēja bišķi vairāk pievērst uzmanību, jā, puikam, jo viņam tas nav bijis droši vien vienkāršs periods, un arī puikas neslēpa, ka viņi nemaz negribēja vēl kādu bērnu ģimenē, jā, pirms mēs nācām ar šo paziņojumu, un tad droši vien, jā, tas to varbūt es, ar tādu šodienas acīm es būtu pievērst arī uzmanību vairāk, pat ja tā starpība ir bijusi lielāka. Visu raidījumu skaties STV 1 un Shortcut Films.